Re, viss ēters ir te! Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas prasības mainīt granulu katlu, lai saņemtu valsts atbalstu, ir neizpildāmas. Šodien raidījumā Rīta panorāmu ministru prezidents Krišānis Kariņš apstiprināja, ka prasības tiks mainītas. Pašlaik ministrijas atbalstu nevar saņemt, jo apkuras katls jāmaina pret tādu, kura efektivitāte ir A++, bet šādus granulu katlus Latvijā gluži vienkārši nevar iegādāties. Tā ir vienkārši kļūda, tā ir valsts pārvaldes kļūda. Es atvainojos par to, ka mūsu valsts pārvalde nevienmēr viss ir izdarījis pareizi politiski. Šis galīgi nebija mērķis, to piekuriģēs un tas atbalsts būs pieejams reāli pieejamiem katliem. Premjeris jau esot runājis ar atbildīgo ministru Artūru Tomu Plešu un normatīvi atbalsta saņemšanai tikšot mainīti.